Šoreiz ar Prasmu laboratoriju viesojamies Aizkalnē, kur ar senioriem apgūstam mediju pratību, prasmi atšķirt viedokļus no faktiem un veidojam paši arī savu mediju redakciju. Man liekas, ka tad, kad cilvēki darbojas praktiski nodarbību tāda laikā, tad tas ir pats galvenais, jo tas jau sen ir pierādīts. Ja tu tikai klausies, tad tu uztver cik tur procentu tās informācijas. Bet šeit bija ļoti jauka iespēja, ka mēs varējām darboties paši, gan individuāli, gan grupās. Grupu darbs bija interesants. Jā, darbojāmies, tur apspriedām katrs savu viedokli, izteicām, lai varētu, sakot, to visu salikt, strīdējamies savā starpā, jo nevarējām prioritātes atrast. Vienam likās tā ir prioritāte, citam tāda. Par tiem algoritmiem kaut vai. Es domāju, tās visas tēmas, kas šodien te izskanēja, lai gan īsumā diezgan, bet kompakti tā ļoti veiksmīgi, man liekas. Es uzskatu, ka pasākums ļoti labs, cilvēkiem patīk. Un tādus vajag organizēt biežāk, jo mēs nesaskaramies. Mēs saskaramies ar Facebooku, ar avīzi, kā saka visi, bet mēs nedzirdam to, kur mēs varam nokļūdīties. Un šeit mēs dzirdējām, kā var iziet no situācijas un ko mums darīt, ja rodas kaut kāda problēma. Es domāju, ka varētu būt kaut kas saistībā ar mākslīgo intelektu varbūt. Mazliet vairāk tā dziļāk, jo nav jau tikai ChatGPT, ir jau vēl kaut kādas programmas un nedaudz pastāstīt vairāk par iespējām. Un īpaši svarīgi ir tas, ka šajās Prasmu laboratorijās iesaistām arī reālus pieredzes stāstus. Pirmkārt, cilvēks no mediju vides, otrkārt, cilvēkus arī, kuri ir paši pieredzējuši krāpniecību un arī ir bijuši iesaistīti krāpniecības schēmās, lai šie seniori izprastu un zinātu, kā rīkoties, ja ar viņiem kaut kas līdzīgs notiek.